mana mamma man gatavo, tā, kad es palūdzu pēc kāda ilgāka laika, ir kartupeļu biezputriņa ar sēņu mercīti. Un tad droši vien arī kotlets blakus iet. Rabarberu kūka. Viena tāda ēdiena būs grūti izvēlēties. Viss ir ļoti garšīgs. Tās karbonātes vai kotlets, tas tāds standarts, manuprāt, ko no mammas vienmēr sagaida. Mēs runājam gandrīz katru dienu, tā kā tās pāris minūtes katru dienu mums gandrīz sanāk vienmēr. Reiz divas nedēļā un 20 līdz 30 minūtes. 10 līdz 20 minūtes. Vidējais varbūt 3 minūtes. Bet noteikti, ja nebūs iespējas atrakties, tad noteikti piezvanīšu un kaut ko izdomāšu. Ja es jums pastāstīšu, tad to arī viņi uzzinās, tāpēc es to paturēšu noslēpumā. Dāvanu vai lietiņu, bet buķis noteikti mums jāuzdāvina. Noteikti viņai uzdāvināšu ziedus un es parūpējies par vēl vienu lietu, tā kā būs viņai neliels pārsteigums. Daudz mīlestības, protams, un lai ziedi būtu viennozīmīgi. Ne jau tikai māmiņu dienā, bet katru dienu, lai justos viņas īpaši. Noteikti veselība, viņa būs veselība, tad jau vispārējais arī būs labi. Visām māmiņām es novēlu turpināt būt labām mamām, un lai viņu bērni pret viņām izturās ļoti jauki. Lai katru dienu ir kā māmiņu diena, lai visi ģimenē visi ir mīļi pret mammu, un lai novērtē viņu, un lai katru dienu ir jauki.